Tuvojoties aktīvajai turisma sezonai, Valkas novadā domā par jaunu turismu produktu veidošanu un nepieciešamību attīstīt šo jomu. Pēdējo gadu laikā novadā ir samazinājusies turisma biznesā strādājošo skaits un nav vienotu mērķu un koncepcijas. Tāpēc visi, kas šajā nozarē iesaistīti un vēlētos ko mainīt, bija pulcējušies uz pirmo lielo diskusiju. Turpina Vidzemes televīzija. Potenciāls mums ir liels, tikai jāmāk to attīstīt un pareizi pasniegt. Tā spriež Valkas novadā stāstot, ka ir doma veicināt gardēžu turismu, kopā ar kaimiņu pilsētu Valgu strādāt pie militārā turisma piedāvājuma, tāpat arī dabas mīļotājiem novadā būtu ko redzēt. Tāpēc jāiedrošina novada iedzīvotājs, ka arī šeit turisma nozara ir perspektīva. Varbūt, ka visi tādi radošie cilvēki varbūt ir paklīduši vai bišķi piekustuši vai arī tas, nu, tā krīze varbūt ir iesetusi arī tiem, kas bija turisma biznesā bišķi vairāk, tā kā. Nu tā, un tāpēc mēs gribam bišķiņu tā kā atdzīvināt visu. Lai popularizētu mājaražotāju prasmes, nesen Valkā notika toršu cepēju konkurss. Drīzumā gaļas pārstrādātāji tiek aicināti uz starptautisku desu festivālu. Šajā un nākamajos gados iecerēti vēl vairāk liela pasākuma, tāpēc būs pieprasījums pēc naktsmītnēm. Arī tā pašlaik ir brīva niša uzņēmējiem. Viesu namā Ausmas saimnieks gan atzīst, ka pagaidām tikai ar šo biznesu izdzīvot grūti. Agrāk bija daudz cilvēku no Rīgas. Tagad Rīgā cenas ir zemākas, benzīna cenas augstākas un neatmaksās sākuši to galu braukt cilvēkiem. Tomēr uzņēmējs priež, ka strādājot visiem kopā un attīstot vienotu turisma produktu, ieguvēji būtu visi. Man ir arī, nu kā saka, jaunā paudze, kura perspektīvā par to ir ieinteresēta. Es tāpēc arī piedalos, lai tā bāze tiktu tā, nu tā kā, var teikt, turpināta priekš, varbūt iespējami. Kad dēls vai meita turpina, viņiem arī ir, teiksim, piemērot izglītību un pieredze un visu tā lietā. Pēc šīs pirmās iepazīšanās sanāksmes novada turisma speciālisti un uzņēmēji turpinās strādāt mazākās darba grupās, lai sasniegtu kopīgi nospraustu mērķi un Valkas novads turistiem kļūtu par apmeklēšanas vērtu un piedāvājumiem bagātu gala mērķi. Aiga Vendeliņa, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.